Mani sauc Monte Nemeša, esmu Rikšķils vidusskolas matemātikas skolotāja, mācu 4.5. klases un 1.8. klasi. Interaktīvā tāfe ļoti atvieglo darbu ar to, ka, piemēram, darba lapas uzliekot uz ekrāna, es varu četrām klasēm tad darboties katrā stundā no jauna, tikai nodzēšot iepriekšējos aprēķinus, piemēram, un tas iekonomē laiku, ja mēs to darītu uz parastās tāfeles, tad katru reizi viss būtu jāpāraksta, vai skolēniem, piemēram, nebūtu tie, kas lēnāk pilda šos uzdevumus, nebūtu iespēja paskatīties pareizās atbildes, vai kādā momentā, piemēram, mēs pārējam atpakaļ un paskatāmies kaut kur risinājumā, varbūt ir kaut kāda kļūda ieviesusies, ko es pati kā skolotāja varbūt neesmu tajā brīdī pamanījusi. Tas ļoti atvieglo un visi dažādie rīki, kuras var iekrāsot, paskaidrot, viņi atzīmē automātiski lineālu funkciju, piemēram, pasvītrošanai un uzzīmēšanai ģeometriskām figūrām. Tas ļoti atvieglo darbu ikdienā vienkārši uz interaktīvās tāfeles. Un daudz palīdz, piemēram, tiem šiem pašiem video, ko uzreiz var pārlikt un apskatīties nepieciešamajā spēles mēs spēlējam, tāpat tās kahūts vai kvizis, piemēram, ātrais tests. Tāda ikdiena vienkārši, kas atvieglo darbu un jebkura cita programma, kur prezentācijas uzliek un varu parādīt un atzīmēt, iekrāsot, atķeksēt, pielabot. Tas jātāds. Viņi risina uzdevumus, tātad pāraksta piemērus, viņi zīmē, iekrāso, paskaidro, meklē arī video, piemēram, ja tas ir nepieciešams. Lielākoties to pašu, ko mēs kā skolotāji. Tātad pirmā noteikti būtu rūtiņu tīklojums, kas jau ir palīdz atvieglo darbu, kad var rakstīt rūtiņās. Nākamā lieta šis te spinners ir, kad es, piemēram, ja viņi nevar vienoties, kurš nāks, piemēram, risināt, tad mēs varam ārpus kārtā izvēlēties, tad vainīgi būs interaktīvā tāfele, kas izlozēs viņus. Nākamā lieta, kas ir, kad es no datora tātad varu uzreiz nokopēt un samazināt kādu uzdevumu izmērus, piemēram, nevis visu darbu lapu, bet tikai attiecīgi atzīmē to, kas ir nepieciešams, tas būtu tā kā trešais. Ļoti palīdz šie te rīki kā marķieri un arī šis te lāzerītis, kuras var norādīt, kas ir tikai, piemēram, no Somas LV, ja palīdz atzīmēt, kas ir jāpāraksta. Šis te video palaišana, kad mēs varam strādāt, piemēram, paskatoties tava klases LV, paskatoties vai kaut ko citu, kas atvieglo viņiem uzreiz uztver savādāk nekā no grāmatas tekstu un manu stāstījumu varbūt savādāks tas redzējums par tēmu. Interaktīvo tāfeli mēs izmantojam katru dienu. Jāsaka, tā kā no rīta tiek ieslēgta, tā pēcpusdienā pēc stundām starpbrīžā tiek izslēgta ārā, lai atpūtinātu, tā kā, lai bišķi arī viņi tā kā, un nākamā klasa ienākot, īsti neredzētu arī, kas tiek darīts, tā kā, ko mēs ar iepriekšējā klasa esam darījuši. Bet jā, tā ir ikdiena, tā ir katru dienu, un godīgi sekot, pat nevarētu iedomāties bez interaktīvās tāfeles stundu vienkārši novadīt, jo tas ir sarežģīti. Ja iet citā kabinetā, kur ir tikai tā baltā tāfele, ir mazliet jāpiedomā, kā vadīt stundu, un arī pašiem skolēniem ļoti patīk strādāt pie interaktīvās tāfeles, un viņi ar prieku arī to nāk un dara.